Desmit gadu jubileju svin jaunākais dabas parks Latvijā – Rāznas Nacionālais parks. Lai izvērtētu tā attīstību un veiktos uzlabojumus dabas teritorijas apsaimniekošanā, kā arī biotopu, augu, dzīvnieku un putnu sugu aizsardzībā, speciālisti šodien tikās konferencē. Rāznas Nacionālais parks ir vienīgais Latgalē un tik plašu mērogu konference arī tam veltīta pirmo reizi. Dienas gaitā atklāt arī Rāznas Nacionālā parka svētkiem veltītu grāmatu plašāka Latgales reģionālā televīzija. Rāznas ezers un Nežezers ir atpazīstamākie Rāznas Nacionālā parka simboli. Kopā ar tiem parka teritoriju veido visdažādākie biotopi vairāk nekā 59 tūkstošu hektāru platībā. Šogad vienīgā Latgales Nacionālā parka desmitgadi sagaidot, dabas aizsardzības tūrisma un citi speciālisti tikās Rēzeknē. Konferencē izceltas būtiskākās dabas parka īpatnības un apsaimniekošanas noteikumi, kas nav tik strikti kā citās aizsargājumās teritorijās. Lieguma zona Nacionālajā parkā, kur ir stingrāk nosacījumi, ļoti neliela, tie ir kādi 3%, un tur pārsvarā arī ir valsts zemes, tad būtībā, kas uz lielāko daļu pārējiem zemes īpašniekiem attiecas, tad tā ir dabai draudzīga saimniekošana. Rāznas Nacionālā parka teritorijā ietilpst 8 Rēzeknes, Dagdas un Ludzas novadu pagasti. Desmit gadu laikā parka teritorija sakopta un novērtēta starptautiskā līmenī. Pēc parka administrācijas likvidācijas gan trūkst ciešākas sadarbības pašvaldību vidū. Domāju, ka šī puse noteikti nav līdz galam izmantot, un tad mēs varam teikt, tā teritorija joprojām ir ar lielāku attīstības potenciālu. Dabas sargošana, gan cilvēku uicēšana, gan izsēstiešana, tas ir tas, kas mums Latvijai ir vajadzīgs. Mums ir vajadzīgi tie mazī centriņi, kas saka, mēs esam lieli, mēs varam un mēs daram. Tūrismas parka teritorija attīstās strauji. Apmeklētākajās vietās izveidota piemērota infrastruktūra, vietējie iedzīvotāji ceļgodā vēsturi un senos arodus. Speciālistu prāt gan vēl ir kurp tiekties. Par nelielu punkta daļu, tomēr Kurzemi apsteidz Latgali kopumā. Un es teiktu, ka tas ir, nu, zinot arī latgaliešu raksturu, tas ir ļoti labs izaicinājums. Tad jācenšās vairāk. Un tai dabiskai viesmīlībai, kas varbūt vēsturiski veidojusies kā ļoti izcila, nu, viņai jāliek klātā profesionālā izpratne par pakalpojumu. Slīterei ir jūra, Gaujai ir lielā Gaujas senlē, Ķemeriem ir purvs, tad šeit ir pakalni un ezeri. Konferences noslēgumā plašākai sabiedrībai prezentēta grāmata Rāznas Nacionālajam parkam desmit gadu. Tās autore ir rakstniece un žurnāliste Anna Rancāne, kura kopā ar fotogrāfu Andreju Glīti gada laikā apkopoja stāstus par parka unikalitāti, vērtībām un vietējiem iedzīvotājiem, kas tās saglabā. Rokājām kopā ar Annu pie cilvēkiem. Viņi intervēja, es tur klusiņām no malas bildēju, medīju viņus tieši tāpat kā medīju zvēriņus mežā. Protams, nu, fantastiski cilvēki. Nu, vispār jau šajā pusē. Nu, negribas gan noniecināt citus Latvijas novadus, bet šajā pusē burvīgi cilvēki. Krāšņākās fotogrāfijas ar Rāznas Nacionālo parku apkopotas arī fotoizstādē Krustpunktā daba, kas ir projekta Latvijas ilgspējīgas dimensijas, dabas vērtību saglabāšana, dāvana parkam svētkos. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.